Lieliem soļiem noslēgumam tuvojas pašreiz spēkā esošais atkrituma apsaimniekošanas plāns no 2013. Līdz 2020. Gadam. Tādēļ jau tagad nozarei strādājošie izdar secinājumus par paveikto, kā arī identificē būtiskākos izaicinājumus nākamajā plānā. Lai to izdarīt būtu nedaudz vieglāk, decembrī Liepājā tikās jums pārstāvju seminārā atkrituma apsaimniekošanas sasniegumi un izaicinājumi. Atsaucība ir liela un jau skatāmies, kā kaut kā meklēt plašākas telpas vai kaut kā ierobežot. Ierobežot droši vien, ka nebūtu pareizi, vienkārši jādod, varbūt jāmeklē citas iespējas, varbūt kāds izādāks formāts, lai klātsošie varētu uzzināt vairāk jaunu, apmainīties iespaidiem, apmainīties pieredzēju un gūt lielāku labumu no šāda pasākuma. No 2021. Gada Latvijā obligāti būs bioloģisko atkritumu dalīt savākšanu, tas ir nozīmīgs izaicinājums jau šobrīd. Viens iedzīvotājs Latvijā gada laikā atkritumos izmet vidēji 130 kg bioloģiski noārdāmo atkritumu. Jaunās prasības būs jāievieš saistībā ar to, ka 2020. Gadā 50% no sadzīves atkritumiem būs vai atbilstoši jāpārstrādā vai jāģenerē, respektīvi tie nedrīkstēs nonākt atkritumu poligonos apglabāšanā. Šī brīdī mēs varam runāt par to, ka pašvaldība varēs lemt, vai tā ir konteineru sistēma vai tā ir maisu sistēma, bet tā tad jāskatās to, lai tas būtu pēc iespējas vienkāršāk un saprotamāk iedzīvotājiem, lai viņš saprast, kas ar to arī pēc tam tālāk notiek, kur tas paliek un lai viņam būtu šī motivācija. Un kā parāda šī gada kaut vai kampaņa šķiro viegli rezultāti, tad iedzīvotāji vēlme kaut ko darīt, lai samazinātu atkritumu apjomu ir pilnīgi viennozīmīga un ne tikai samazināt, bet arī mājās šķirot, bet viņiem ir skaidri jāsaprot, kāpēc viņi to dara, kur tas viss nonāk un kas ar to notiek tālāk. Rudīte Vesera akcentē, ka no 2035. Gada poligonos drīkstēs apglabāt tikai 10% no saražotajiem mājsaimniecības atkritumiem. Tāpat pašreiz ir svarīgi domāt par naudas līdzekļiem, kas būs nepieciešami laikā, kad samazināsies Eiropas fondu finansējums. Lai arī daudz uzskata, ka atkrituma šķirošana, kur mēs esam veiksmīgi uzsākuši un kur šobrīd notiek Latvijā, teikšu samērā veiksmīgi, tad jārēķinās ar to, ka tomēr tā ir materiāla plūsma, kurai nevienmēr ir tirgus vērtība, un lai izpildītu šīs te normas, tomēr kaut kādu naudas līdzekļu kaut kur jādabū. Tāpat pašreiz atkrituma nozars pārstāvju vidū norit sarunas par to, kā valstī ieviest vienotu standartu atkrituma dalītās vākšanas sistēmu. Mērķis – veicināt sabiedrības motivāciju šķirot atkritumus. Kā liecina SIA Liepājas RAS veiktās iedzīvotāju aptaujas dati, 52% respondenti to nedar, jo nezin, kā pareizi šķirot un nav vērt pieejam šķirošanas vietu. Šobrīd problēma ir tāda, ka katrs operators, katra pašvaldība, ja viņas nav apvienojušās, nedaudz savādāk interpretē dalītās vākšanas, tās iespējas un saka, tur drīkst, tur nedrīkst, un man mājās pat uzdod jautājumu, kur šito plasmas to drīkst vai to tur. Man jau apnīcis stāstīt. Un tāpēc ir būtu labi, ja mēs varētu pateikt iedzīvotājiem vienu skaidru, nepārprotamu, ilglaicīgu ziņu, kas paliktu prātā, un tad arī tas rezultāts no atkrituma šķirošanas, no atkrituma dalītās vākšanas būtu daudz rezultatīvāks un daudz tāds pateicīgāks. Nedrīkst aizmirst arī to, ka jau pašreiz un nākamajos gados pakāpeniski tiek palielināts dabas resursu nodoklis, lai nosacītu piespiest iedzīvotājus šķirot atkritumus. Pozitīvi, tarifu palielināšanās saistībā ar iepriekš minēto nodokli iedzīvotājs ietekmēs vien nedaudz.